Čau visiem! Šodien mēs parunāsim par mazāko RTK Genesis antenu ar IMU. Ziniet, tad, kad mēs pirmie saņēmām no Alpha Geo lūk, Netbox 2, mums jau toreiz likās iekārta ļoti maziņa, jā, tāds, vispār, 10x10 viņi ir. Sver arī ļoti mazu, un ar viņu var strādāt 14 stundas. Tad Alpha Geo mums atsūtīja Model 2, L2. Pirmam kārtam sver 170 gramus. Nākošais plati ir tieši tādi pati, kas ir Netbox 2 uz 1408 kanāliem, kas uztver pilnībā visi satelītes, kas šodien ir. Jā, protams, GLONASS, GPS, Galileo un Beidou, QZSS, Kompass un tā tālāk. Tā kā pārsteidz arī ar to, cik precīzi var veikt mērījums ar šo iekārtu, jā, jo vēlāk video jūs redzēsiet mūsu lauku testu, kur mēs speciāli reāli testējam šo iekārtu, kā viņi darbojās smagos apstākļos, kā viņi, protams, strādā atklātā laukā, jā, un var arī parādīt, kas atrodas kastē, kad jūs saņemat šādu iekārtu, tā šitai tukša. O, šeit kaut kas ir. Atveram kastīti vaļā un lūk, šeit praktiski arī nekas nav. Vats, uzlādes adapters, pati iekārta, adapteris, lai jūs varat ieskrūvēt savā štokā, kur jūs strādājat ikdienā. Tā kā viņš skrūvējas lūkti apakšā. Lūk, maziņa, viegla iekārta, kur, kā man teica viens mērnieks, var iemest iekšā mašīnas bardačakā. Un, ja nepieciešams, tad pēc tam arī veikt mērījumus kaut kādiem objektiem. Bet, runājot par to precizitāti un stabilitāti šī iekārta, jā, tad, protams, viņu labāk izmantot tur, kur jums tuvāk tā bāze stācija, aptuveni, kur ir līdz 30 km. Ja ir tālāk un mešs un ir sarežģīti, protams, apstākļi, tad, diemžēl, jūs nedabūsiet to mērnieci bez precizitāti, kas ir nepieciešama centimetri precizitāte. Būtu jāmeklēt cits risinājums. Bet, runājot arī par precizitāti, šeit ir aizmugurē, mēs redzam, vertikālo un horizontālo, tad 8 mm uz 1 ppm, tas ir horizontālais un vertikālais 15 mm, tā kā precizitāte atbilst visām mērniecības prasībām. Runājot arī tālāk par pašu akumulātoru, jā, protams, ļoti maziņš, jā, un darbības laiks ir līdz 10 stundām. Tā kā viņam arī Type-C ports, no kuru var uzlādēt šo iekārtu, atkal jūs varat izmantot mašīnas, tur powerbanks vai cits, iespējas, kā viņu uzlādēt, par iespēju izmantot viņu varbūt priekš jūsu bezpilota gaisa kuģiem, kā es teiktu, kā bāzi, tas nav iespējams, jo tas ir tīrākais RTK modulis, jā, ar IMU sensoru, un IMU sensors ļauj jums veikt mērījumus līdz 60 grādus līpumam, jā. Tad, kad mēs bijām testējuši to visu jau iepriekš, kad bija pirmā partija atnākusi, tad nesaisti bija kaut kādu līdz 2 cm, jā, bet tas ir pie 60 grādiem jau. Programmatūra, kuru vēlams viņam izmantot, lai pielietot pilnīgi visas funkcijas, ir SurPro. Jā, tā kā SurPro programmatūra, mēs par to jau bijām stāstījuši. Tā ir Android, un līdz ar to jūs varat izmantot uz jebkuras savas ierīces, jā, tur, ja jums ir vecais kontrolieris ar Androidu, jā, vai pat jūsu telefons, jūs varat mierīgi viņu saslēgt un izmantot ar lūk šādu kombināciju. Viņš ir tāpat IP65 un IP67. Kāpēc tieši divi? Tāpēc, ka pret ūdeni viņam IP65 un pret putekļiem IP67. Tā ir tā specifikācija. Bluetooth 4. Tā kā, pārējais augstums 120 mm, jā, jeb 12 cm. Un es domāju, ka lūk šāda iekārta jums nodariet mērniecībai. Ja jūs meklējat cena kvalitāti, tad šeit kvalitāte ir krietni augstāka nekā viņa cena. Nu, lūk, šis bija tāds maziņš, maz īsts apskats par ļoti mazu iekārtu, jā, GNSS, RTK, RMU iespējām. Un skatāmies video tālāk, un jūs redzēsiet arī lauku testu. Pārbaudīsim starp attālumiem, pārbaudīsim arī precizitāti. Paldies par uzmanību. Atā. Čau. Šodien esam citur, mēs neesam Jelgavā, mēs esam Valmermūžā. Un kā pirmo reizi vispār testēšanu iekārtē paņems mērnieks. Jā. Līdz šim viņš nav turējis šo iekārtu.
Tas ir, protams, Alfa Geo L2. Super maziņā, super vieglā, 170 grami tikai svērā ar AMU un RTK. Nu, kā jūs redzat, laiks ir ļoti labs. Izvēlēta pozīcija, paņemsim, kur veikt mērīšanu, lūk, tas ir šeit, arī pie parka. Jo mērniekiem arī baigi interesē, kā viņi uzvedīsies tādos, nu, sarežģītos grūtos apstākļos. Varam iet, mēs redzam, ka Lauris jau staigā un veic uzmērīšanu. Mums arī īstenībā līdz ir, tu līdz atradīšu, ir mērlentīti, ko mēs arī iztestēsim, cik ir attālums ar punktiem, kuri būs uzmērīti. Un tādā veidā tad jums būs iespēja tad, tā kā izlemt, vai tiešām L2 būs tik labs jūsu mērniecības darbiem, jo cik cilvēki jau ir bijuši skatījuši un redzējuši rokās turējuši to iekārtu, liekas, ka nu, tā ir kaut kāda spēļmontiņa, jā, neviens netic, ka ar šito iekārtu var veikt precīzi mērniecības darbus. Nu, tad ejam pie Laura, kur viņš vispār mums te ir. Jā, Lauris jau veic. Lauris, ap citu, ir Vidzemes mērnieku pārstāvis. Jā, tā kā cilvēki ar ļoti bagātu pieredzi. GNSS iekārts viņam principā ir tā kā ikdiena, tāpat arī veic lidojums ar bezpilota gaisa kuģi. Šobrīd mēs redzam, ka Lauris tur slīpi štoku, jā, jo šai iekārtē, kā es jau biju minējis, iepriekš ir RTK plus AMU sensors. Arī neticam, bet tā tas ir. Nu, Lauri, čau! Čau! Kā tev vieta? Nu, neko, pastaigājos pa parku, mēru kaut ko. Patiesībā jau pārbaudu šo instrumentu jau no, kuram nevar atcerēties nosaukumu kādu vienu. Alfa Geo L2. Alfa Geo L2, jā, kurš patiesībā, nu, mēs jau redzam patiesībā. A kas ir precizitāte, tu tagad noteikti? Nu, šobrīd precizitāte vairāk vai mazāk, viss ir kārtībā. Nu, teiksim, vai tev apmierināt? Jau, nu, šobrīd, nu, ja vertikālā plaknē 15 mm ir okei. Okay. Tad ir ok. Jā, jā. Bet mērniecība jau 8-15 mm, vai tas reāli ir kaut kas pieņemams, vai tomēr tas nav ieteicams? Tas absolūti akceptējams. Ok, varbūt mēs varam pieeikt klāt, skatos, tur ir, kas tas ir, tu esi vietējais, tu varbūt var pastāstīt, kas tas ir. Nu, tas ir Valmiera muižas sēkas vienīgās paliekas, kas ir. Tas ir tornis, jo pati muiža ir nonīcināta visos kara laikos. Tā, nu, varbūt varam aiziet, jo mērniekiem ir svarīgi uzmērīt stūrīšu, ēkas, cik es zinu, jā, un veikt to precīzi, tas iespējas. Nav pa smagu? Nu, patiesībā ir sasodīts smags, jā. Ironizējot, bet patiesībā... Jā, viņam ir 1,8. Bet patiesībā, nu, svars viņam ir... Nu, jāsaka godīgi smieklīgi, jo man liekas, ka man telefons ir mazliet smagāks. Un, nu labi, ja mēs ejam tagad uzmērīt ēkas stūrus, man liekas, ka šeit būtu, tie stūri ir vairāki. Nu, viņi tādi neregulāras formas, jā. Jā, nu, tad vai kaut ko pieķersim. Es nezinu. Nu, mēs tagad vērosim, kā veic profesionāls mērnieks savu darbu, jo mēs neko nezinu. Dar tikai profesionāli darba veicēs. Kāpēc tu neskaties uz līmeni? Nu, es vairāk vai mazāk uzticos to AMU tehnoloģijai, jo, nu, ja man šajā brīdī man displejā rādās, ka viņa darbojās, precizitāte, ko man garantē, ir 16 un 15 mm, apmēram metra attālumā no sienas, nu, tad kāpēc, lai es to nepieņemtu par normālu mērījumu? Īstenībā, ka tu uzmēri tas ēkas, jā, un GNSS mērījumus un par to precizitāti, jā, kā tu vari pārbaudīt viņu? Nu, laukā. Nu, nav jau citas metodas, kā varētu mērleņu tikai. A, mērleņu ir līdzi. Jā, mēs varam īstenībā varbūt paņemt kādu no... Pasies, te ļoti labi ir atzīmēt kaut kādu četstūri, lai mums nav jāzīmē ar krītiņiem un tā tālāk. Varam paņemt, es nezinu, nu, šito. Vienu malu tur, otru šeit. Es tu uzmēru viņus ar slīpumu, a es vienkārši ar mērlentīti paņemšu, cik viņš reāli ir. Es paņemšu te, kur tev ir štoks, un mērīšu. Tā, man te mērlēns beidzās. Atdodiet. Tā. Nu, es izmantošu kalkulātoru. Man 3 metri te, un vēl plus tad
šitāds attālums. Un es tev neteikšu. Bet reāli ir 3,40. Jā. Skatīsimies, kas viņam sanāks ar to iekārtu. Nu, lūk. Un... Jā. Tagad atmēr lūdzu attālumus starp šitiem. Tev šitie pēdējie divi punkti. Jā, tie pēdējie divi punkti, jā. Ok. Paskatīsimies. Tagad paskatīsimies tam. Ja tev pašam interesē? Protams. Cik tev ir? 3,40. Man arī. 3,40. Precīzi 3,40, man tieši beidzās. Tieši beidzās man mērlentīti un vēl 40 cm man bija, redzi, bija klāt jāpieķer. Jā. Un tas ir 3,40. Jā, tādā veidā jūs varat arī pārbaudīt savus iekārtus vai tiešām šajā, nu, vai viņi precīzi jums rāda. Jo, ja mēs skatāmies, tad ir, tas ir 3,40. Un, ja mēs iesim uz to precizitāti, tad ir, nu jā, vertikālajā ir 13 mm, horizontālajā 9. Jā. Ļoti tāds neticams un labs rezultāts. Nu, tas vairāk, tas jau veidojās tas stereotips par to, ka GNSS iekārtē jābūt lielai. Nu, Antonija jābūt lielai. Pieņemsim, es arī domāju, ka nu, šeit parkā mēs uzmērījām, pastaigājām arī gan koku, gan vēl kaut ko. Ja mēs aiziesim tur, nu vienkārši. Nu, mēs varam aiziet. Smagi apstākļi, bet nu, mērniecības smagi apstākļi. Jā. Jā, varam aiziet tur, un ja tur būs fiksēts, es vienkārši paņemšu, atmērīšu tos 3 metrus, vai cik man tur mērlentīt ļauj, un tad veikt. Lidar vai fotogrametrija? Lidar viennozīmīgi. Ai, ja kopā? Neapsver tādu iespēju? Jā, nu var kopā, kāpēc nē, protams, bet nu, tas ir vairāk tā kā punktu krāsošanai, jo nu, fotogrametrija... Es ar viņu vairs nestrādāju diezgan daudz gadus. Nu to jā. Atvainoju. Jā. Bet, jā. Tā, ejam tagad. Nu, uzreiz tā nav atruna par GNSS, ka šitais nestrādās, jo ne visas iekārtas reāli šeit var vispār kaut ko iegūt. Un es domāju, tev tur jau flota aizgājas, vai ne? Nē, fiksēts joprojām. Ejam dziļāk. Vo, zini, kas ir? Vai uzmēram to soliņu? Ejam. Viņš tieši kaut kur tur, kur parasti. Nav fiksēts pozīciju, lai uzmērīt. Tā. Pozīcija fiksēta joprojām. Ja tu tad uzmēri un pēc tam vari klusiņā pieiet pie kameras un pateikt, cik tev sanāca, es pateikšu, cik viņa gara. Labi? Cik garš tas soliņš, ja? Nu. No viena gala līdz otram. Vai varam, zikā, uz 1, 2, 3 pateikt, kad tu uzmērīsi, kad tu pateiksi, ka tu esi gatavs. Un tad 1, 2, 3, es pasaku savu, tu savu. Labi. Man ir zināms rezultāts, es gaidu tagad Lauri. Un tad mēs uz 1, 2, 3 pateiksim to ciparu. Lā, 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 lā. Kas ir precīzāk, Merlente vai GNSS L2? Tā, tūlī mēs ieķersimies. Man ir rezultāts. Tā, rezultāts. Uz 1, 2, 3? Jā, uz 1, 2, 3. 2 metri. 0, 3. 2 metri. 2,03 pret 2 metri precīzi uzmērīšanu. Jā, lūk, šeit. Fiksēts ar IMU. Kokiem, jā. Ja es tev pajautātu, vai tu gribētu ar viņu strādāt? Nu, ja tev, pirmsim, vajag GNSS tagad. Protams, kāpēc ne? Tas ir patīkami. Nē, tiešām, pārsteidzis rezultāts, es pats pārsteidzis esmu. Tā bija pirmā reize, kad mēs izmantojam mērnieku profesionāli no Vidzemes mērnieka. Un no viņa puses tā nav reklāma. Absolūti ne. Tas vienkārši ar zinkarības bija tāds tā kā, pasākums, a mēs to izmantosim savas video. Un ja man būtu iespēja šādi instrumenti izmantot ikdienā, es domāju, ka es labprāt gribētu, lai man mašīnas
Un, kur cimdu nodalījumā šitās stāv, kur es katrā brīdī, kad man kāds paaicinis, varētu aizskriet un piemērīt, nevis braukt nezinu, cik tālu uz biroju un ņemt lielo instrumentu. Paldies par jūsu uzmanību, paldies Laurim, protams, par tavu laiku. Atā!